Es esmu dziedātāja Katrīna Paula Felsberga un vēlos jūs visus sirsnīgi aicināt uz Rudens kamermūzikas festivāla noslēguma koncertu 17. oktobrī, 7:00 vakarā, Dzintara koncertzāles Mazajā zālē, kurā kopā ar pasaules slaveno skotu pianistu Malcolmu Martinu mēs atskaņosim pasaules brīnišķīgākās dziesmas, jeb Lied. Mēs ar Malcolmu vēlējāmies atvest uz Latviju vācu Liederabend tradīciju, jeb dziesmu vakara tradīciju, kurā dažādu komponistu dziesmas savienojas kopā emocionālā stāstā. Koncerta pirmajā daļā jūs dzirdēsiet austriešu komponista Franča Šūberta mūziku, kas mīsies kopā ar Klāras Šūmanas vokālās kamermūzikas pērlēm. Tieši austriešu komponists Franča Šūberts šo Lied, jeb dziesmas žanru, aizveda no amatieru salonu mūzikas līdz pat nopietnām koncertzālēm. Koncerta otrajā daļā dzirdēsim latviešu komponistas Lūcijas Garūtas dziesmas, pēc tam dosimies kaislīgajā un orķestrālām krāsām pilnajā Richarda Strausa mūzikas pasaulē, bet vakaru noslēgsim ar vācu komponistu Hugo Wolfa kaislas un mīlestības pilnajām dziesmām no itāļu dziesmu grāmatas.